Latvijas zemesardzes 25. Jubilejas gadā nu pat svinīgs pasākums aizvadīts arī Daugavpils 34. Artilērijas bataljonā. Tas ir īpašs gan ar savu vēsturi, gan militāro specifiku, un bataljona sasnieguma augstu novērtēt arī visas Latvijas mērogā. Ar ko artileristiem ir īpaši tieši decembri, stāsta Latgales reģionālā televīzija. Vairāk kā 200 esošie un bijušie profesionālā dienesta karavīri un zemessargi, kuru darbība saistīta ar Daugavpils 34. Bataljonu, pulcējās, lai godinātu labākos dienesta pārstāvjus un kopā svinētu zemessardzes 25. Jubileju. Atšķirībā no citām vienībām, līdz 2004. Gadam Daugavpilī esošais militārais formējums bija kājinieku bataljons, bet pēc tam mainīja savas funkcijas un nosaukumu kļūstot par artilērijas bataljonu. Tas noticis ādažu artilērijas bataljona reformēšanas rezultātā. Dažādu apsvērumu dēļ. Artilērijas divizions tika likvidēts, tāpēc, ka nebija bāze, mācību bāze, un arī kaujas spējas vienības krasi samazinājās. Tagad mēs esam NATO, agrāk mēs palīdzējām pašvaldībām, robežsargiem, bet pakrīpatnē veidojamies un izveidojām ļoti stipru bataljonu. Šobrīd Daugavpils 34. Artilērijas bataljonā savu dienestu pilda 46 profesionālā dienesta karavīri un vairāk kā 400 zemessargi. Bataljona darbību vērtēt augstu arī visas Latvijas kontekstā. Viņi ir tie, kas nodrošina daudz uzdevumu izpildi, kuri noteikti varbūt nav tik tuvu militārajai specifikai, bet ir ļoti nepieciešami, lai mūsu valsts būtu brīva, droša. Tam, kā artilērijas bataljons svin svētkus decembra sākumā, arī ir sava nozīme. Nu pat 4. decembrī atzīmēta Barbaras diena. Barbara ir artilēristu aizbildne. Svētkos jo īpaši vienoti jūtas arī jaunie bataljona zemesargi, kas savu nākotni saistīs ar militāro sfēru. Artilērija, tas ir komandas darbs, jo viens artilērijas nevar būt. Vēlos vispirms iestāties virsnieku akadēmijā, un tur jau, protams, redzēsim, kā būs tālāk. Daugavpils zemesargi ir gatavi arī turpmāk veiksmīgi pildīt pienākumus, vien būtu nepieciešams biežāk organizēt profesionālas apmācības un palielināt prakses iespējas. Ģenerālmajors Leonīds Kalniņš norādīja, ka tieši pie Daugavpils bataljona attīstības tikšot īpaši piestrādāts, jo tas ir ļoti nozīmīgs strateģisks punkts Latvijas aizsardzībai. Ausmas Pruktevika, Muižniece Mihails Riškovs, Latgales reģionālā televīzija.